šīs ir pieci. 10.36 minūtēs man ir liels, liels prieks jums, klausītāji, stādīt priekšā man šīs dienas viesis man ir Juris Grāve. Un es nu pat jautāju, kā tad pieteikt Juri ētrā? Un grūti pateikt, jo Juris saka, viņš vienkārši bauda dzīvi, vai ne? Juri, labrīt! Labrīt, jums jau labrīt! Tā ir, tavs hobijs ir baudīt dzīvi, ko? Hobijs? Tā ir mana būtība. Tā būtība, baudīt dzīvi. Ar Juri mēs runāsim vairāk par festivālu Garu vasaru. Juris rīko festivālu Garu vasaru jau 5. gadu. Jā, šis būs 5. festivāls. 5. gads, un kā tad ir? Vai Latvijā arvien vairāk festivāls ir pamanīts, iepazīts, un katru gadu tu jūti, ka vairāk un vairāk cilvēku dodas šādos meklējumos? Katru gadu laikam interesanti, bet cilvēku skaits nemainās. Kāpēc tā? Nezinu. Tie, kam interesē šādi neparasti dzīves ceļojumi, tie arī, vai? Neparasti. Tie arī tie paši cilvēki. Tas ir nopietns pasākums cilvēkam dzīvē, jo tas, nu, tas taču ir, tas nav, festivāls kā mūzikas festivāls, kur tu aizbrauc pabaudi un tā, tu strādā ar sevi. Man liekas, pāris vārdus mums ir jāizstāst, kas tad īsti ir Gara vasara un ko nozīmē aicinām tevi brīnišķīgā ceļojumā. Lūk, festivāls un ceļojums. Mhm. Patiesībā tas vārds festivāls, es nedomāju, ka tas ir labākais, ko mēs varējām atrast šim pasākumam. Tas ir patiešām ceļojums sevi iekšā. Pretējā virzienā, ne tur, kur mēs vienmēr esam pieraduši, kaut kur skatīties un meklēt kaut ko no ārpuses, ja? Un gaidīt, ka kāds kaut ko iedos vai nopirkt. Bet paskatīties pretējā virzienā, kas notiek tur. Sanāk ceļojums sevī dziļāk. Sevī dziļāk. Ceļojums sevī. Neatklātajās dimensijās. Bet tomēr, ja no praktiskiem latvietiem, lai būtu skaidrs, kā tad tas notiek? Wow! To nevar izstāstīt, ko? Nu, redz, Māriņ. Nu, mēs nosaucām to festivālu par meditācijas, iedvesmas un mūzikas festivālu. Meditācija ir tools, tas ir tā tehnika, tas ir, tas ir instrument. Ja? Instruments kā, ietu kaut ko, lai ar viņa paņēmienu tu varētu kaut ko sasniegt. Ja? Kaut kādu patiesību, kaut kādu atbildu uz to jautājumu, uz kuru tu nevari atbildēt pirms tam. Ja tu esi meklējis līdz šim vienā virzienā, un neesi atradis, tad ir jāmeklē citā. Ja tu esi meklējis no ārpuses informācijas, lasīs grāmatas, un tomēr jūties, ka iekšā kaut kas tev nav līdz galam, tad tu tomēr ir sajūta, ka kaut ko līdz galam tev nepasaka, tā patiesība nav līdz galam izteikta, un kad kaut kādi mēli, un kad ir kaut kāda vienošanās, un kaut kas tomēr pietrūkst, ja? Tad saprot, ka uz ko tu var paļauties? Tikai uz savu pieredzi. Kur tu var rast savu pieredzi? Tikai sevi iekšā. Visas patiesības mūsos jau ir tās tikai jāmāk saklausīt. Saklausīt, atgriezties. Mēs piedzimstam jau ar visām patiesībām, kas ir. Tad mums piebārš pilnu galvu ar muļķībā. Tā, nu mēs uzreiz esam ķēršies vērsim pie ragiem ar Juri. Tātad par festivālu ceļojumu, meditācijas un iedvesmas festivālu Garu vasaru mēs runājam šodien ratniekos no 25. No 20. Līdz 26. Līdz 26. Bet no 25. un no 26. tiem, kas varbūt tikai to mūziku grib paklausīties. Negluži, tā arī ne. Bez meditācijas jau nu neiztiks un bez tā, lai paskatītos sev iekšā arī neiztiks. Šīs festivāls ir sadalīts tā kā divās daļās, no pirmdienas līdz piekdienai. Tās 5 dienas mēs nosaucam pa ceļojumu. Tas ir tiem cilvēkiem, kuriem ir skaidrs, ka viņi ir gatavi. Ka viņi ir gatavi atklāt jaunas kaut kādas dimensijas, savas robežas, pāriet pāri savai pieredzei, atklāt kaut kādas ārpusprāta pieredzes, pamainīt savu priekšstatu par to, kas tā dzīve tāda ir vispār. Kas ar viņiem notiek. Bet, tas ir nopietns ceļojums. 5 dienas, no rīta līdz vakaram. Kāds ir tās pēcsajūtas pārsvarā, ko cilvēks stāsta pēc šī ceļojuma? O, tas jāprast cilvēkiem. Nu, tas arī tā stāstīšana nevar. Mēs to redz sejās. Cilvēkiem mainās galvas forma. Viņiem mainās stāja, atsmirdzums. Viņiem mainās, mati frizūra pati pa sevi. Mati sāk mirdzēt.
Tie ir citi cilvēki. Atbrauc viena, aizbrauc citi. Nu, tātad šajās piecās dienās lasu, ka vairāk kā 50 garīgie meistari, skolotāji, terapeiti, treneri un mūziķi no visas pasaules, kas veidos unikālu programmu, pašsaziņas mācības, prakses, nodarbības, ceremonijas, lekcijas, priekšnesumi un koncerti. Tas viss tur būs, vai nav mazliet par daudz klau? Vai nevar arī aizbraucot turieni apmaldīties? Katram jāpaņem tik, cik viņš var. Un īstenībā, jā, tā porcija ir paliela. Un līdz šim, iepriekšējos gados, kad mēs taisījām 7 dienas pēc kārtas, tieši prasījās pa vidu kaut kādu pauzīt, uztaisīt, lai cilvēki atpūšās, jo bija padaudz. Visi redz to, viņi saprot, kas notiek. Viņi sāk skriet un ažiotāž no vienas nodarbības uz otru nodarbību. Bet cilvēks var paņemt tik, cik viņš var. Tāpēc šogad mēs uztaisījām 5 dienas tiem drosmīgajiem. Jā. Un 2 dienas tiem, kas grib tā kā paskatīties, kas tad tur īsti ir, pabaudīt, pamēģināt. Tad priekš tiem, kas ir gājuši tās 5 dienas, tās brīvdienas būs tā kā drīzāk atpūta, tāda pārējais periods, lai uzreiz neskriet uz Rīgu, tas varētu būt smaks šoks tiem cilvēkiem. Jo ir bijis tā, ka cilvēki aizbrauc uz Rīgu, viņiem ļoti vajag aizbraukt uz Rīgu nedēļas vidū līdz šim festivālam. Viņa atskrien tā kā izlec no vārožu ūdens, atskrien atpakaļ, tā kā, nē, lūdzu vēl šeit, vēl mazliet šeit. Pārskrienot pāri mazliet tam, kas būs festivāli, nu jau kaut jūs izmantot vārdu festivāli, bet festivāla gara vasara programmā, lūk, tas, kas man iekrita, protams, pirmais acīts ir, ka būs arī skaņas un balss meistarklases. Kā tad ir, vai var atbraukt tikai arī uz balss meistarklases atsevišķi? Nē, nu var, jā, sestdien, svētdien būs balss meistarklases, tur varēs vienkārši ielikt jebkurā no tām dažādībām, no visu tā, kas būs piedāvāts, nu bez kaut kādas principa, bez kaut kādas sistēmas, bet nedēļas vidū, redz, balss mums pieder pie vibrācijas, vai ne? Un ar balsi mēs atveram savu vispār radošumu kā tādu. Balss mums dzīvo šeit, ja, kakliņā, tur, kur mums atrodas piektā čakra, ja, un tā ir tā radošā mums. Ceturtdien mums būs radošā diena, pēc klusēšanas, pēc trešdienas, kad mēs savienosimies ar sevi savā klusumā, akceptēsim sevi, pieņemsim sevi tādi, kādi mēs esam. Ceturtdien caur vibrāciju, caur balsi mēs sāksim dziedāt, tad kustēties, tad gleznot, dejot, un tad beidzot nonāksim kontaktā viens ar otru un sapratīsim, ko mēs viens otram varam dot. Tāpēc gluži tas, ko tu minēji par to ceturtdienu, tās balss un viss tās radošās lietas. Tas būs priekš cilvēkiem, kas jau ir izgājuši tās pirmās trīs dienas. Un kas no tie pirmajās divās? Pirmajās divās. Pirmā diena ir tāda, ka tad, kad cilvēki atbrauks, jā, mums ir jāsagatavojas. Mums jāsaprot, kur tu mēs tagad dodamies un ko mēs esam gatavi dēļ tā darīt. Un jāsaprot, uz kuru pusi mums jāvirzās. Tā būs tāda tīrīšanās diena. Mēs daudz kustēsimies, elposim, tīrīsim sevi no viss tā, kas mums ir pielips, no visām tām enerģijām, ko mēs atvedām līdz, no visiem tiem stresiem, kas mums nāk līdz visu to gadu. Un tad mēs atvērsim šo telpu vakarā ar šamaņu dziedājumu, šamaņu rituālu, tādu dziedinošo rituālu katram. Otra diena būs izziņas diena un tāda, nu, terapijas diena varētu teikt, ka mēs atgriezīsimies katrs savās sāpēs kaut kādās vai nu bērnu traumās. Mums ir ļoti spēcīgi terapeiti no dažādām pasaules valstīm atrastiem, kas var pastrādāt ar seksualitāti, ar attiecībām, ar bērnības traumām, ar piedzimšanas traumām. Nu, katrā ziņā tā ir izziņas diena, otrā diena. Trešā diena mums ir klusumdiena, kad mēs akceptējam sevi. Ceturtā mums ir radošā diena. Un piektā ir mīlestības, dalīšanās mīlestības diena. Ko tas nozīmē, Klau? Tas nozīmē, ka mēs atvērsim savu sirdi. Un to izstāstīt nevar. To var tikai piedzīvot. Jo tas, kā es teicu, tas viss ir ārpus prāta pieredze. Tā ir tikai pieredze. Viņa nāk, un tu esi vienkārši par to pieredzi bagātāk. Tu savādāk skaties uz dzīvi, bet paskaidrot tu to nevar.
Tā, nu mēs te paliekam ar tādu intrigu klau, tad pasaka tik liels vārds un saka, ka to nevar izskaidrot, vai ne? Tā laikam ir ar tām lielākajām lietām, ka par tām nemaz nevajag tik daudz runāt, tās tiešām vajag tikai piedzīvot. Nu, nevis tikai, bet tieši tikai, piedzīvot. Jā, bet tiešām piedzīvot, jā. Jo tādā dzīve ir uztaisīta, mums katram ir savā dzīves periodā ir jāaiziet savs, nu, jāatrisina savu jautājumu, jāatbild uz saviem jautājumiem. Jā, un jā, tā kā tu teici, auditorija šeit ir 25-35 apmēram, jā. Tas ir kā reiz tas laiks, kad cilvēki tā kā, nu, var nu, atpazīt sevi šajā sabiedrībā, atrast savu vietu, nodrošināties, nostabilizēties. Un, ko tu domā, tas ir viss? Tad tavu dzīve viss, jā, tu nopirk labu mašīnu, dzīvokli, jā, kotlets iemācījies cept un viss, jā, līdz beigām, līdz dzīvē tagad mierīgi var sēdēt un gaidīt, ka nomirs. Kas tad ir tie cilvēki, kas jūt, ka jāmeklē kaut kas vairāk un kurus tu satiec šajā ceļā? Nu, tie, kas ir spējuši būt tik drosmīgi un nemelot sev. Un uzdot jautājumus, noformulēt tos skaļiem. Jā, nu, skaļi priekš sevis. Kas es esmu? Vai tiešām šī dzīve man ir dota tikai priekš tam, lai es viņu tādā veidā, nu, noeksistētu, nodzīvotu savai iztikai vai vēl kaut kam, vai patērētu kaut ko, vai es varu kaut ko vairāk dot? Vai šeit man ir kaut kas apslēpts tas, ko man nesa? Un ko es varu atrast tikai pats? Un pulksten 10:56 vēl pāris minūtēm jūri gravu esam noķēruši un runājam par garu vasaru, bet ne jau tikai par garu vasaru, par garu skaistu dzīvi. Mēs ar Jūri šeit ētrā runājam. Man Jūri tev jautājas, vai skudriņai tipai ir jāzina, kas ir sāli vai ne? Skudriņa tipa meklē un jautāja zaķim, kas ir sāli. Viņš teica, tas ir tā kā burkānu, kas tur vai burkānu gals, un tad tur lācis teica atkal kaut ko citu. Es vairs neatceros, bet es zinu, ka vienmēr bija tā vēlma uzzināt, kas ir saule, un kā tu domā, vai skudriņai vajag zināt, kas ir saule? Ja ir šis jautājums, ja šis jautājums rodās skudriņai, neapšaubām tas ir jāuzina, un neapšaubām viņu uzzinās. Vienīgais, viņai nav jāprasa stulbam zaķim, kurām ir pie kājas, kur tā saule, un kā viņa izskatās. Viņam galvenais to burkānā pēst, jā, un arī nelācim, bet viņai jāprasa savs ceļš sev pašai. Tā kā tam sprīdītim, kurš gāja. Jā, viņš nospļāvās uz visiem un teica, un gāja. Jā, un tas ir tas ceļš, kas katram mums ir jāaiziet. Tāds atbildes, kas ir vajadzīgs mums, visiem nav. Atbilde ir, kas vajadzīgs man personīgi. Man personīgi. Un tātad, kas dar visiem, nedar nekam. Tas arī ir visiem. Tas arī beidot to. Tad, kad mēs uzzināsim katrs, kas mēs patiešām, patiesībā esam, tad tā pasaule mainīs. Tad mēs pārstāsim urbt ziemeļpolu un nogalināt lāčus. Tad mēs pārstāsim vilkt mugurā kažokādas, ēst gotiņas, galināt nos dzīvniekus, viens otru. Tad mēs sapratīsim, ka mēs jau dzīvojam paradīzē. Man tev ir jautājums par programmu atkal vairāk. Lūk, iespēja būs iepazīties ar pasaules diržiem, garīgajām tradīcijām, budismu, sūfiju ceļu, vēdiskajām mācībām, rituāliem, šamaņu praksēm. Bet tās nav lietas, kuras ved katru uz savu pusi. Vai ne? Tāda sajūta, ka mazliet šeit tā kā ir lietas, kas ir pretrunā, ja tā tikai šķiet. Vai ne? Tā paskaties, vieni vēl kā kaut kādus oranžus tērpus, vieni baltus, jā, vieni tur met krūstus, vieni grozās, vieni tur, pilnīgi dažādāk cilvēki, vai ne, un sanāk visi kopā. Tur jau ir tas joks, Mārīn, kad ārpusē tas liekas, kad mūs grib aizvest visu, katru savu pusi, bet tā ir, tā kā es teicu, tāpat kā meditācija, tas ir tūls, tā praksa, tā iešifrētais ceļš, kā mēs varam tikt pie patiesību. Viņi visi māca vienu. Viņi visi māca mīlestību. Tā mīlestība dzīvo tev iekšā. Tu var viņu sasniegt, griežoties kā derviši. Tu var sasniegt, sēžot un dūcot kā budis. Tas ir katram mums dots. Tas ir tikai tradīcijas, kuras ir radušās, lai palīdzētu cilvēkiem parādīt to ceļu. Tad faktiski tu teiktu, ka gara vasara parāda šos dažādos instrumentus, un tad tu nonāc šajā vidē, vari paņemt to, kas tev ir uzrunājis. Jā.
Protams. Vai tu esi pamanījis, kas uzrunā? Es zinu, ka tu tev nepatīk dzīvnieki, bet kas mūsu latviešus uzrunā visvairāk? Mūsu latviešu uzrunā, tāpat kā visas pārējās uzrunā patiesību. Tad, kad tu saskaries ar savu sirdi, nu tur nav šaubu, tur nav svarīgi, vai tu esi sarkanās drēbēs vai baltās, vai tu esi uz baznīcu ar krūstu vai ar gailīti, vai krūstu uz vienu pusi tur stāv vai uz otru pusi stāv. Tas templis ir tev sirdī, tās ir tavs mājas. Un tas ir tas, ko mēs esam aizmirsuši. Saprotu. Jā, un katrs var tur atnākt atpakaļ. Man liekas, ka mēs jau esam izrunājuši visu, ko var izrunāt 3 minūtēs, jo mums jau baigi nav iespējas izrunāt šeit šodien ko vairāk, vai ne tādu mazo, tikai priekšskaru mazliet pavērt, bet tomēr, ja mēs tā atgriežamies vēlreiz, it kā sarunas sākumā, priekš kam tas viss klau? Priekš kam mēs dzīvojam? Uz šīs pasaules? Nu, tas jau ir tas jautājums. Tad, kad mēs viņu meklējam, mēs katrs atrodam to savu atbildi. Un tur ir tā viltība, jo ja mēs varētu to atbildi izlasīt tajā grāmatā, tad tā grāmata būtu jau uzrakstīta. Es domāju, ļoti daudz mēs meklējam kaut ko, bet nezinām ko. Un tad mēs gaidām, ka kāds paņems pie rokas un pateiks, sēdies Māra te, un šitien tu visu sapratīsi. Tieši tā. Un vēl vienkāršāk, ja mēs paši varēsim izvēlēties vai vēl labāk nopirkt to skolotāju, kurš mums pateiks, dari tā, un tad vēl varbūt, ka var iemaksāt drusku vairāk un var nedarīt. Nu tad jautājums ir, vai šeit es varēšu to nopirkt un tā darīt? Nē, nekas nav pērkams. Šeit tu tiec tikai pie tā, ko tu redzi. Tev viss ir iekšā, Mārī. Tāpat kā jau visiem radioklausītājiem. Nu ko, nu tā nu mēs paliekam ar lielu intrigu, kā saprast sevi un laikam neviens radio mums to nevar pateikt, bet Juri, paldies liels par to, ka vismaz deva mums šodien iespēja mazu mirku aizdomāties un vēlreiz uzdot sev šos jautājumus un iespējams ar kādu no klausītājiem tiksies arī garā vasarā. Noteikti. Un tad atgādinām ratniekos jau pirmdien, tas ir tulīt jau sākas 5 dienu trakais. Man gribas teikt trakais ceļojums, jo noteikti tas būs traks ceļojums, lai arī cik meditatīvs un šķietam mierīgs, bet tās emocijas, kas tur virmo, noteikti ir no alīdzes. Neaprakstāms. Es gribu tikai pajautāt, vai daudz ir audi tur? Nu jā. Bet caur asarām mēs atbrīvojamies, mēs pieņemam sevi caur asarām, līdz ar to tas ir tāds pasākums, kas ir tā kā, nu gandrīz tā kā pats par sevi tur pasaprotams, kad viņš tā. Bet arī klāt tādas arī laimīgas asaras, vai ne? Atbrīvošanās. Nu jā, bet ne par asarām. Mēs galā noteikti sakam, ka tiem, kas nav gatavi 5 dienu ceļojumā doties, tie var 2 dienas pabaudīt un mazu virzību sajust. Sestdien, svētdien būs tāds kā gada tirgus. Tas būs tāds, kur katrs varēs ielikt un pārbaudīt priekš sevis to tīkamāko un to darīt tādā izklēdojošākā veidā. Visu dienu būs koncerts pasaules mākslinieks. Varbūt mazliet drošākā veidā, Klaudija. Labi, es saku lielu paldies, Juri, tev, lai tev lieliska diena, lai jums lielisks ceļojums ratniekos, un es ceru, ka varu teikt uz drīzu tikšanos. 11:02 saku Jurim paldies. Paldies ar tā visiem. Un mēs iesaļojam jaunā stundā ar te kuks, un tad jau arī iemaina štēlīt būs klāt. Tu klausies 5 LV.